Es atzīšos, ka man ir ļoti liels prieks mūsu interneta podkāstu UTT laikā parunāties arī par grāmatām. Jauna grāmata ir iznākusi salīdzinoši nesen, Krieva āda. Un es gribētu, lai tu man drusciņu pastāsti, kas tas tāds ir. Es jau esmu ielasījies, labi man iet, bet vai tu man divos vārdos varētu un arī skatītājiem pastāstīt, par ko tad šis darbs stāsta? Grāmata ir par 50. 60. Gadiem un par sievieti, latviešu sievieti, kura iemīlās Krievovā. Un tad 50. 60. Gados tā attieksme pret Krieviem bija diezgan tāda noraidoša, un, jo viņi bija nesen okupējuši Latviju. Jā, bija tāds gadījums, jā. Bet kas bija tas tavs iedvesmas brīdis, kad tev likās, ka tas ir tas stāsts, kas ir jāizstāst? Tur ir viens tāds stāsts, tāpēc, ka man pašai bērnībā bija tā, ka es, nu, cik bērnībā, 16 gados, es iemīlējos Krievā, bija tāda platoniska mīlestība. Un šīs, es atbraucu atpakaļ no Krievijas, kuras bija sacensībās, un satikos ar savu labāko draudzeni, un viņai teicu, ka, nu, ir tā gadījies, ka es esmu iemīlējusies Krievu puisī, un viņa tajā pašā dienā pameta mani. 16 gados, tas ir 6 gadi, kad man bija bijuši tādas attiecības. Jā, nē, 16 gados, jā. Es, starp citu, esmu bijis iemīlējies Zviedrietē, arī platoniski. Jā. Diemžēl. Platoniski. Un es arī atbraucu mājās, teicu, un neviens man neko nepārmeta. Nebija skaidrs, ko tad es nebraucu pāri upei, sauktai par Baltijas jūru, un necenšos iekarot viņas sirdi. Nu jā, es aizbēgu no Rīgas uz Ļeņingradu toreiz, tagad Sankt-Pēterburgu. Jā. Aizbēgu no vecākiem, un pēc tam Ļeņingrada atapos bez naudas, un tu man tētis brauc pakaļ. Tev kaut kādu laiciņu bija jāpasēž, jāpagaida. Es tā iedomāju. Jā, man bija pa pēdējās divas kapeikas palikušas, un es nevarēju nopirkt gāzētu ūdeni ar sīrupu, tikai gāzētu ūdeni bez sīrupu, un tas bija diezgan traki, un man arī nebija ko ēst. Un, un tad es gaidīju, ka man atbrauks pakaļ. Kurā vietā tu tā? Stacijā? Stacijā, bet stacijā neļauj pa nakti palikt dzīna ārā, un tad es staigāju pa ielām, un tas bija diezgan traki. Jaukas atmiņas izklausās, jā. Jā, jā, jā. Bet kaut gan es atzīšos, ka man pārlasot grāmatu, man bija tāda sajūta, ka 50. 60. Liepājā bija 80. Latgalē. Nu, vismaz Dekšārēs, kur es dzīvoju, jo es ļoti labi atpazinu situāciju. Nu, mums gan bija, man bija viens draugs precīzi Krievs, jo viņš arī bija vienīgais Krievs visā ciematā. Jā, tāpēc mēs viņu labi draudzējāmies un labi mums gāja, kamēr viņam nelikās, ka es nozagu viņam mašīnīti, kā nebija. Vai arī es neatceros. Nu, jo mēs, tā ir Latgala, mēs jau tad kāpājām līdz ar to. Es nevaru atcerēties, ko es no kura paņēmu. Jā. Bet tas stāsts, viņš ir, cik es saprotu, nu, diezgan arī nopietni tur pētījusi to laiku, un to, tam sižetam ir kaut kāda... Tas ir iztēles auglis vai tā ir kaut kāda realitāte? Nu, tā ir, viņš ir iztēles auglis, pats stāsts ir iztēles auglis, bet romāna pamatā ir ļoti skrupulozi un tādi dziļi un ilgi pētījumi. Es braucu uz Liepāju, intervēju cilvēkus, arī tā, jau tas bija pirms kādiem 6-7 gadiem, kad es sāku jau par šo romānu domāt, un tad es nointervēju diezgan padaudz cilvēks, to skaita arī savu māmu, kas ir dzimusi Liepājā, un arī laukos pie Liepājas, un pēc tam pārcēlusies uz Liepāju kā romānā. Un es pētīju periodiku, lasīju grāmatas, lasīju Hruščeva biogrāfiju, Staļina biogrāfiju. Un, milzīga jautrība. Nu, jā, ļoti. Nu, no apakšā tur ir tāds darbs, kad es varētu par to katru vārdu, kas tur ir ierakstīts, tā kā atļaut, ja kaut kas ir nepareizi, tad, nu, nocirst pirkstu, būs tā kā tajā filmā. Būs traki. Tarantīnā? Jā. Jā. Šķiltavas tur bija kaut kāda problēma. Pēkšņi aizpeldēju. Jā, 10 reizes šķiltavas bija jāuzšķil, zipo šķiltaviņas. Nu labi, pamēģinam, tā tad vārds izdevies. Tas ir par romānu. Jā, izdevies romāns, tas ir tas, ko es gribētu teikt. Krieva āda ir... iedvesmi nosaukumam, es minu, ka būšu attapīgs un ir no smaržām. Jā. No Chanel smaržām. Kā tas izrunājas? Oi, man meita mācīja, bet viņa franču licē beigus Quoi de Rousse.
Viņa tagad laikam smējās zālē. Nu, neizklausa. Vai arī tev ir vairākas meitas atnākušas? Jā. Nā, un man ļoti likās amizanta izvēle ar tām smaržām daudzīties un ar to, ka tā dāma arī, viņa bija parfumērs. Ne, viņa gribēja, bija sapņojusi, jā, Latvijas laikā, teiksim, vēl pirms kara laikā bija gribējis kļūt par parfumēru, neizdevās viņai, un tad viņa dabūja mantojumā šīs smaržas, tās Krievijas āda, kas tulkojumā ir, un tās šīs smaržas radīja Chanel'e. Kaut kādā 20. gados, 20. Gadu sākumā, un tieši par godu tam, ka viņi bija iemīlējusies Krievā. Jā. Un viņi šim Krievam par godu radījušos šīs smaržas, un tas sasaucās gan tās smaržu vēsture, gan tas romānu sižets. Ja man ar tām vispār smaržu pasauli kā tādu, man tas laiks konkrētais, nu, ko es atceros no bērnības, man ļoti asociējas ar smaržām, varbūt ne ar Chanel, bet ar smaržām kā tādām. Jo tagad tas smaržas kaut kā ir, es nerunāju par piš smaržām, un es nezinu, kāpēc es viņus piš aprakstu, bet vienalga, ne tām smaržām, bet ar smaržām kā tādām, kā smaržo pasauli. Varbūt arī bērnībā man bija oža labāka vienkārši, bet tas bija man reāli viens no piedzīvojumiem, ar ko es nodarbojos, tā kā tāds, nezinu. Tā kā tāds, var sakot, labāk teikšu, es vazājos apkārt, un man ļoti patika iet kādās kāpņu telpās kaut kur. Un zini, ka ieja kāpņu telpā, un tu jūti tādu smaku tādu kaut kādu. Un katrā sava drusku atšķirās, ja? Tur var pateikt, cik veci cilvēki dzīvo tajā mājā. Jā, vai jau ir aizgājušas, ir drapes vai nav vēl. Baldriāni, kaķītim ir nopirkti, vai arī pati apsisties mēģina, zini kā. Tāds nenormāli interesanti ceļojumi ar tām smaržām. Un viņas bija tiešām ļoti specifiskas un tādas, ka kaut ko līdzīgu sajūtu tagad uzreiz. Es esmu kaut kur tālu atpakaļ. Smarža, man liekas, ir viena no tādām noturīgākajām atmiņu veidotājiem. Jā, man ir ļoti spēcīga smarža atmiņa. Bet tās smaržas, tās Krievijas āda, viņas tagad ir... Viņas ir nopērkams, viņas ir tikai jau kaut kādā 3., 4. vai 5. variantā, bet, nu, kas jau ir pārtaisīts, viņas tādas, kā sākumā nav. Es mēģināju eBay'ā nopirkt kādu no tiem sākuma variantiem, bet, nu, es neatradu tādu pārāk senu. Nu, jā, arī atrastu, tur būtu diezgan ar jancīgs cipars, es minu, nu, ja no 20. Nu, jā. Nu, 80. 70. vēl var nopirkt par normālajiem cipriem, tāds, kurus vairs neražo, bet... Not. Smaržu pasaulē es pilnīgi nesaistīti ar šo, vienkārši man patīk intelektuāli visādi raksti, un es pilnīgi nejauši pamanīju, es gribēju parādīt no Rolling Stone, nu, ka lūk, kur Erika Badūs, nezinu, tāda dziedātāja, ka viņa uztaisīja šādas, lūk, smaržas, un instance, well, smell like her vagina, un tas, nu, ļoti interesants gājiens patiesībā. Es arī drusciņu palasīju tālāk. Nu, es skatījos, varbūt būs arī bildes iepakojumam, un, nu, kā viņas atrast. Un tā ideja viņai ir tāda, ka viņa ir savākusi savu apakšveļu kaut kādā zolīdā daudzumā lietot. Zolīdā daudzumā tad sadedzinājusi, kas, man liekas, tur drusku to visu sačakarē. Un tas ir pievienots tām smaržām klāt. Un viņa saka, ka viņas fani to ir pelnījuši. Beidzot, tādā ziņā, jā, tā smarža pasaule ir akurāti klātesoša. Un parfīms, protams, filma, man visu laiku gaidīju. Kad... Šai filmē, nu, ne filmē, bet arī grāmatē par godu ir izgudrota speciāla smarža sērija, kas ilustrē grāmatas nodaļas un to stāstu, kas ir grāmatā, un tad tur, piemēram, ir smarža, kas smaržo pēc zīdaiņa galviņas. Un pēc mātes piena, tad ir smarža, kas smaržo pēc zivju tirgus un pēc izgāstuves, un es pasūtīju šos paraudziņus, un tad bija tāda, viena no tām smaržām bija tāda, ka viņu atver vaļā, un es gandrīz izvēmos pat uz galda, viņa bija tā kā pēc kakām, pēc kaut kā tāda. Es klausos pēc laba pirkuma. Jā. Jā. Un palika slikta duša, mēs veselu emoji sēriju uztaisījām. Jā. No kā var palikt slikta duša? No smaržas ir tādas, ka viņas ne tikai, viņas tāpat kā augstā moda, ne viss ir domāts nēsāšanai. Viņas ir tādas kā māksla. Jā, kaut kas pa ko parunāt. Jā, redz, nodara tagad viņam. Viņam labs stāsts, labs stāsts. Negadās bieži, ka tu kaut ko nopērts, priecīgs ver vaļā un... Bā, gribas nolikt kaut kur.
tā var būt. Bet nu, ir drusciņi tur, vismaz ir sajūta, ka viņi ir nedaudz ir tāda uz provokāciju tā grāmata. Vai tu pat arī uzskati, ka tas tā ir? Nu, es vienkārši rakstīju stāstu. Es arī savu pirmo grāmatu, kuru uzskatīju par ļoti lielu provokāciju. Jā. Es vienkārši rakstīju stāstu. Es nedomāju par to, kā tas izskatīsies. Bet tajā brīdī, nu, kad kāds to saka, nu, kad tas drusciņi provokatīvi tur viss ir, jo, nu, diezgan erotiskas tur arī vietiņas izbaudīju. Paldies, es atsvaidzināju. Un kā tu ar to, nu, tu nedomāji, bet tā uzrakstījās, un tu uzskati, ka tas tā ir? Vai? Nu, jā, tā uzrakstījās, tas tā nevar nekad izplānot, kā būs. Bet tā ir laba lieta. Tev patīk, ka cilvēki nevis viennozīmīgi viņu uztver, bet ka viņi pacepās kaut ko. Jo nosaukums jau arī krieva vārda. Nu, kas tad tas tagad būs? Kas tad tas tagad būs? Pa ko tad tur būs tagad? Ā, tas nav tā domāt. Ne, nu, katru, nu, labi. Katru grāmatu grib, lai viņi lasa, un tad, ja tas izprovocē to, ka lasa, tad grāmata ir laimīga.